Re, viss ēters ir te! Un ukrainieti Marīna ir viena no kara bēgļiem, kas patvērumu radus Rīgā. Un viņai ir ļoti laimējies, jo sieviete atradusi darbu savā arodā. Viņa ir kafijas bārmene, jeb barista. Un tagad kafijas namiņā pie Vērmanas dārza Rīgā nevien gatavo kapučīno un espresso kafijas mīļotājiem, bet arī kļuvis par tādu kā nesen iebraukušo ukraiņu atbalsta personu. Turpināja Kīnce. Mazajā namiņā smaržo pēc tikko maltas kafijas, nevis dūmiem un asinīm. Verpetēs vīs tikai tvaiks no piena putotāja. Te ir miers, un te jau trešo dienu strādā Marīna. No Ukrainas, rakstīts uz piespraudas, lai klienti saprastu, kāpēc viņa latviski pagaidām prot tikai nedaudz. Labrīt, labrien. Kapučīna maza, maza, liela. Pienes. Kamēr māma darbā, 7 gadus vecā Ieva iet skolā. Iekārtojām meitu skolā, latviešu skolā. Tālāk nezinu, nākotni neplānoju. Pirmā klase viņai. Mums ir arī no Ukrainas materiāli. Attālināt mācāmies, bet vajag socializāciju. Ģimenē Latvijā nav radu vai draugu, bet cilvēku atbalsts esot apbrīnas vērts. Vakar atnāca sieviete uz kruķiem un atnesa 2 pārus pašu sadītu zeķu. Pirmajā dienā tik daudzi pienāca, un visiem, kas ar mani runāja, ir asaras acīs. Pārdzīvo. Negaidīja, ka tik silti uzņems. Raud arī abas ar meitu. Grib uz dzimto Harkivu, grib pie pārējiem. Viņai skumji, skums pēc tēta, vecmāmiņām. Regulāri apraudamies, bet mēs esam drošā vietā. Un te nav agresijas. Marīna saka, ka visiem, kas pamet mājas, lūst sirds. Bērns bija stresā, pie katras prādziena prasījās uz pagrabu. Domāju, tie, kas ar bērniem aizbraukuši, to tikai bērni dēļ dara. Vienais būtu palikusi. Marīna dzīvo brīvprātīgo sagādātā dzīvoklī, bet kafijas namiņš kļūst par tādu kā nelielu Ukrainas bāku Rīgas sirdī. Te garām gāja bērni no Ukrainas skolas un visi kliedza Marīna, jauku dienu, forši! Dobrogo dņā, Marīna! Pie viņas vēršas arī tie Ukraiņi, kas Rīgā iebraukuši tikko. Irīna ar mazmeitu meklē ceļu uz vēstniecību. Viņai Ukrainas karodziņš, un es domāju, ka viņa noteikti kaut ko saprot. Mēs aizbraucām brīdī, kad tur bija mīnus 15 un vējš. Mums visu vajag, visu. Drīz pavasaris saprast, kā mums tagad būtu, ko darīt. Bet kafijas mīļotāji saka, jā, Marīna ir galvenais iemesls, kāpēc viņa pērk kafiju šeit. Un arī tāda maza kafija, un arī labi vārdi, ko mēs varam pateikt otram cilvēkam ļoti silda sirdi. Ar kopīgiem spēkiem. Slavu Ukrainai! Aikīns, Sandrs Pols, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.